Saziņas Rīga Telegram grupu Baltijas antifašisti pagājušā gada rudenī izveidoja vairāki no Latvijas uz Krieviju aizbraukuši aktīvisti. Grupas kanālos regulāri tiek pausts atbalsts Krievijas izvērstiem karam Ukrainā un publicēt aicinājumi vākt informāciju par Latvijas valsts amatpersonām. Novembrī izmeklēšanu pret Baltijas antifašistiem sāka Valsts drošības dienests. Kaut kādi nelieši, es citu vārdu nevaru izdomāt, aplēja pieminekli ar krāsu un sakrāsoja flīzes ar nacistu lozungu. Jau 5. Mēnesi apcietinājumā atrodas Latvijas Krievu Savienības biedre Tatjana Andriece, kura pērn zinām atpazīstamību iemantoja protestējot pret padomju okupācijas pieminekļu nojaukšanu. Pērn jaunietei uzteica darbu Rīgas domē un viņa aizbrauca studēt uz Sanktpēterburgu. Andriecu apcietināja februārī, kad viņa uz brīdi atgriezās Latvijā. Viens no Krievu Savienības līderiem Rīgas domas deputāts Miroslavs Mitrofānovs stāsta, ka Andriets aizbraucot darbību partiju apturēja, bet saziņu ar viņu politiķis uztur. Es vairākas reizes ar Tatjanu biju runājis par šo lietu, pirms viņa nolēmusi pēkšņi atbraukt uz Latviju, un viņa vienmēr noliec. Viņa teica, ka viņa nav nekāda veida saistīta ar Telegram kanāliem, un pat nu, viņa tā zvērēja, ka tā viņa nav saistīta kaut kādiem tur darba attiecībām. Cits jautājums, ka, protams, tur izveidojas tāds mazais tusiņš no Latvijas emigrantiem, kuri ir atbraukuši no Rīgas, no Daugavpils, un viņi sava sula tur varējas. Sākotnēji drošības dienests krimināla procesu uzsāka pēc panta par palīdzību ārvalstī pret Latviju vērstā darbībā. Taču jūnija sākumā Andriecei un citiem inkriminēja daudz smagāku pantu. Noziedzīgas organizācijas vadīšana un piedalīšanās šādas organizācijas izdarītojos noziegumos. Minimālais sots par to ir 10 gadi. Tagad, kas ir par stāstu, es nezinu. Tas ir noslēpums. Arī un es, man gribētos redzēt, uz ko balstas šī apsūdzība. Tā ir pārāk nopietna. Pēc Valsts drošības dienesta informācijas Baltijas antifašistu grupu izveidojušas ar Latviju saistītas personas, kas tagad uzturas Krievijā vai Baltkrievijā. Šīs Telegram grupas, jeb grupu kopumi, jo tas patiesībā ir vairākas grupas, mērķis ir vienkārši radīt iekšpolitisko starpetnisko spriedzi mūsu valstī, izplatot dažādas prokremliskas vēstījumus, noskaņojot cilvēkus par Latvijas valsti un faktiski kurinot nacionālo naidu un apšaubot tos noziegumus, kurus Krievija šajā brīdī paveic un jau ir paveikusi pret mums sabiedroto Ukrainas valstu un tautu. Mežvietis apstiprina, ka krimināla procesā aizturētas vairākas personas, kas bijušas iesaistītas minētā propagandas resursu uzturēšanā. Vairākām personām ir piemērots apcietinājums, un izmeklēšana šajā krimināla procesā turpinās. Un šīs personas, es ceru, tiks saukts pie atbildības. Publikācijas Baltijas antifašistu kanālā norāda, ka neskaitot Andriecu, apcietinājumu atrodas arī divi zināmāki dažādu prokremlisku organizāciju aktīvisti – Aleksandrs Žguns un Staņislavs Bukains. Tikmēr pēc visas spriežot no robežas otras puses, Baltijas antifašistu kanālā Krievijas propagandas vēstījumus turpina publicēt citi grupas dalībnieki. Baltijas antifašistu konta administratori var būt tikai tie, kas atrodas ārpus NATO okupētajām teritorijām, un atgriezīsimies mēs tikai ar tanku. Aktīvisti Sergejs Vasiļjevs un Vadims Ava video uzrunā Latvijas drošības dienestam centās iegalvot, ka apcietinātajiem ar Telegram kanālu nav nekāda sakara. Gan Taņai Andriecai, gan Aleksandram Žgunam draud mūža ieslodzījums. Mēs ar Sergeju Vasiļevu stāstām jums, ka mēs abi atbildam par Telegram kanāla Baltijas antifašisti darbību. Ava un Vasiļjevs ik pa laikam uzstājas Kremļa televīzijas pārraidēs, izplatot melus par Latvijas politiku. Viņi ko, grib trešo pasaules karu sākt? Vispār Latvijas pastāvēšanas jēga, tāpat kā visas Baltijas, ir maksimāli kaitējuma nodarīšana Krievijai un katram Krievam. Pirms pāris gadiem Ava kopā ar toreizējo Saeimas deputātu Aldi Gobzemu sāka projektu Atmoda 3.0, kura mērķis it kā bija uzsākt diskusiju latviešu un krievu starpā. Gobzema un Avas projekts vairāk bija abu dialogs un ilgi neturpinājās. Krievu Savienībā agrāk Avu uztvēra kā draugu, tagad kā ienaidnieku, kurš vairākkārt aicinājis partiju pašlikvidēties.
Pēc tam, kad viņš šeit ir aizbraucis, es nevienu reizi nebiju runājis ar viņu. Vispār man diezgan pretīgi par šo cilvēku runāt tagad. Šonedēļ Saeimas iekšējās drošības apakškomisija uzklausīja valsts drošības dienestu un iepazinās ar iestādes gada pārskatu. Slēgtā sēdē deputāti arī tikuši informēti par izmeklēšanu pret Baltijas antifašistiem. Mūsu dienesti strādā, es gribētu teikt, ļoti labi. Situācija tiek kontrolēta un visas tās nelikumības un iespējamās nelikumības, kuras ir iespējamas, tiek monitorētas. Iekšējās drošības apakškomisijas vadītājs Edvīns Šnore gribētu, lai drošības dienests aktīvāk pievērstos ne tikai atklāti prokremliski noskaņotajiem, bet Krievijas ietekmes aģentiem, kuri ar slēptākām metodēm cenšas ietekmēt sabiedrisko domu Kremli vajadzīgā virzienā. Jā, valsts drošības dienests apliecināja faktiski, ka viņi ar ietekmes aģentu problēmu saprot ne tikai krievisko vidi, bet arī latvisko vidi. Jā, respektīvi tātad arī tādus, kuri mēģina ietekmēt par labu Kremlim aktīvi un atklāti neatbalstot pašīt kā Kremlu. Bet jūs varat minēt arī kādus konkrētus uzvārdus, jūs domājat kādus kolēģus šeit Saeimā vai kādās citās politiskajās partijās? Uzvārdus ir jāmin dienestiem, ja? Tas ir teiksim, viņu darbs.